Sveiki! Mani sauc Madara Jansone. Esmu Liepājas mūzikas un mākslas dizaina vidusskolas altspēles skolotāja. Savas mācības mūzikā uzsāku Priekulas mūzikas skolā pie skolotājas Dzintars Knospis, tagad Salmiņa, kā vijolniece, bet pabeidzu pie skolotājas Indras Andersonas, kur man mudināja tālāk mācīties altspēli. To es sāku apgūt Liepājas Emila Mangaja vidusskolā. Pie skolotājas Ludmils Skinčs. Pēc vidusskolas beigšanas es devos uz Rīgu, uz Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmiju, kur sāku bakalaura studijas pie Arīgo Štrāla. Pēc tam izvēlējos pamācīties vēl arī maģistratūrā. Arī paralēli maģistratūrai sāku strādāt Liepājas simfoniskajā orķestrī. Bet tagad mans darbs ir saistīts tikai ar pedagoģiju. Brīvajā laikā es labprāt muzicēju kopā ar saviem kolēģiem un nodarbojos ar skaistumlietām.